Vidzemes augstskola sadarbībā ar Valmieras attīstības aģentūru un Ventspils augstskola realizē projektu Vidzemes inovāciju programmu studentiem, jeb VIPS. Atbalsta programma veidota, lai stiprinātu Vidzemes jauniešu inovāciju pratību un uzņēmējspēju, kā arī kopumā dot iespēju izstrādāt praktiski pielietojams risinājumus sabiedrības un komersantu piedāvātajiem izaicinājumiem. Jūnija beigās noslēdzās projekta pirmais cikls, kurā iesaistījās 35 dalībnieki un tika radītas 4 inovatīvas biznesa idejas un 6 risinājumi uzņēmumu dotajiem izaicinājumiem. Turpinājumā pieredzes stāsti no pašiem VIPS pirmā cikla dalībniekiem. Komandā VIA apvienojušies Vidzemes augstskolas biznesa vadības pirmā kursa studenti Gustavs, Nikola, Santa, Estere, Krista un Ervīns. Projekta VIPS ietvaros jaunieši pieņem CSDD doto izaicinājumu izstrādāt publiskās komunikācijas stratēģiju bērniem un jauniešiem. Jaunieši atzīst, ka komandai ir ļoti svarīgi, lai ceļu satiksmes negadījumu skaits samazinātos, lai bērni un jaunieši justos droši ceļu satiksmē. Viss sākās ar hakatonu, kurā izvēlējāmies, ka vēlamies strādāt tieši pie CSDD izaicinājuma publiskās komunikācijas stratēģiju. Tālāk sadarbībā ar CSDD veicām statistikas analīzi, lai saprastu, kuram vecumposmam nepieciešams pievērst vislielāko uzmanību. Tādā veidā nonācām pie mūsu mērķa auditorijas 3 līdz 14 gadus veciem bērniem un jauniešiem. Tālāk ķērāmies pie pētījuma daļas, kurā apmeklējām 10 Latvijas skolas un fokus grupu diskusijās iesaistījām 114 skolēnus, kā arī intervējām 18 skolotājus. Papildus tam veicām arī aptauju vecākiem un pedagogiem, lai noskaidrotu viņu viedokli, un uz šo aptauju atbildēja vairāk nekā 1000 vecāku un pedagogu. Rezultātā tapa publiskās komunikācijas stratēģija, kā arī šis te zebras tēls, lai CSDD būtu atpazīstams arī pēc šī tēla. Domāju, ka mums ir vairākas panākuma atslēgas. Viena no tām ir lieliska komanda, kurā katrs ir ļoti nozīmīgs posms, pieredzējusi, profesionālu un ļoti atbalstošu darba vadītāja Renāta Cāne, kā arī piešķirtais projektu finansējums, lai varētu veikt tik apjomīgu projektu. Vajag piedalīties! Tā noteikti būs nevien izcila pieredze strādāt pie konkrētā izaicinājuma, bet arī pieredze, kas noderēs daudz kur citur dzīvē. Komanda Haiderspraut, kurā aktīvi darbojas Valmieras valsts ģimnāzijas skolēni Harijs, Nils, Markus, Sintija un Rīgas valsts pirmās ģimnāzijas skolniece Ieva. Projekta VIPS ietvaros izstrādāja hidroponikas sistēmu. Tā ir sistēma, kas balstās uz augu audzēšanu, izmantojot tikai ūdeni un barības vielu maisējumu, taupa laiku un vietu. Pirmā cikla laikā dalībnieki izveidoja minimālās dzīvotspējas produktu un aizvien turpina domāt, kā to pilnveidot. Projekts mums deva iespēju izmēģināt pašiem savu biznesa ideju, tikties ar jauniem cilvēkiem un runāt ar dažādu jomu ekspertiem, kā arī izveicināt sevi ar mērķiem, kurus mēs nebūtu iedomājušies bez VIPS. Mums liels prieks, ka mums tika piešķirts tik foršs komandas vadītājs, Jurģis Spriedītis, bez kura palīdzības mums nebūtu izdevies sasniegt tik daudz. Galvenais ir uzticēties saviem spēkiem, izveidot komandu, kurā visi jūtas kā ģimene un atbalsta viens otru, kā arī neapstāties un nepadoties. Kopējiem spēkiem viss ir iespējams. Komandas pēdējā cerības sastāvā ir Gundars, Sarmīte, Markus un Kaspars, kuri Vidzemes augstskolā studē mehatroniku. VIPS dalībnieki pieņēma SIA Valpro izaicinājumu un izstrādāja projektu firmas preses iekārtas izgatavošanai, lai aizvietotu cilvēka darbu spēku. Paši par sevi saka, esam kursa biedri, katrs ar savu dzīves darba pieredzi, bet ar kopīgu izpratni, ka būs jāmācās, lai noturētos uz tehnoloģiskā progresa viļņa tagad un turpmāk. Mūsu projektā būtība ir tā, ka mēs strādājam ar konkrētu rūpniecisku uzņēmumu, kuram ir savas vēlmes, vajadzības pēc automatizācijas, un mēs risinām konkrētas inženiertehniskas problēmas ražošanas procesā. Daudz ko iemācījāmies, neskatoties to, ka dzīvojam ar pārliecību, ka ir liela mūža darba pieredze, izrādās vēl daudz ko nezinām. Jauniešiem, kuri vēl tikai domā vai piedalīties šādā projektā, ieteikums būtu pavisam vienkārši.
ņemt to visu pēc iespējas vieglāk. Mēs kā komanda jauniešiem iesakām projektam no vienas puses pieiet ar vieglu pieskārienu, no otras puses ar savu personīgo vēlmi kaut ko iemācīties. Jo, ja negribēs iemācīties, projektu grūti virzīsies. Individuālā enerģiskā pētniece Līga Jupatova ir Vidzemes augstskolas maģistratūras līmeņa 2. kursa studente programmā Business Environment Administration. Atbalsta programmas VIPS ietvaros Līga pieņēma AS Valmieras stiklošķiedru izaicinājumu izpētīt, kā no Krievijas saņemto dabasgāzi aizvietot ar citiem energoresursiem un veica pētījumu ar nosaukumu Vieda efektivitāte. Pētniecības ietvaros Līga izpētīja naftas pieejamību pasaulē, analizēja valdības darbību saistībā ar dabasgāzes pārvaldības modeli, konsultējās ar ekspertiem par reālo situāciju energoresursu jomā, kā arī noskaidroja, kādas ir komersantu iespējas nodrošināt dabasgāzi un radīja konkrēts risinājums dabasgāzes nodrošināšanai. Klātienē es apmeklēju vienīgi uzņēmumu pašā pirmajā tikšanās reizē. Man no visa projekta laikā palīdzēja Egīls Kruzenbergs, kas mani atbalstīja, kas deva padomus, kas ļāva stiklošķiedrus un manas vēlmes salikt kopā. Galvenais projekta rezultāts ir tas, ka es varu palīdzēt Latvijai. Projektu īstenot man palīdzēja pirmkārt tas, kad es spēju uzdot jautājumus un analizēt tos caur savu profesionālo pieredzi. Otrkārt, tāpēc, ka es zinu savu kāpēc. Treškārt, tāpēc, ka man ir daudz palīdzīgas rokas no ārpus projekta. Un ceturtkārt, kāpēc, ka ir VIPS organizatoriskā komanda, kas ir uz risinājumiem balstīta. Es ticu teicienam, jo vairāk dari, jo vairāk var izdarīt. VIPu var sabalansēt gan ar skolu, darbu, aktivitātēm un visu, ko tu vēlēsi. Es ieteiktu pieteikties projektam un izvēlēties visizaicinošāko uzdevumu, jo tu iegūsi unikālas zināšanas, tu varēsi būt eksperts kādā tēmā un neraugoties uz rezultātu, tu būsi uzvarētājs. Tikko dzirdējām, cik dalībniekiem svarīgi ir gūt praktiskās zināšanas, gan attīstot prasmes efektīvi plānot laiku, komunicēt dažādos līmeņos un organizēt darbu, gan attīstot spēju strādāt komandā, vērtējot līdzinējos rezultātus un klausoties jauniešu stāstos, redzams, ka projekta VIPS ietvaros studenti gūst darba tirgumu nepieciešamo pieredzi un sekmīgi tiek veidota sadarbības starp potenciāliem darbiniekiem un darba devējiem. Studentos ir liels potenciāls radīt aizvien jauns un inovatīvs risinājums, kas ne tikai veicina sabiedrības attīstību, bet lieti nodara konkrētām uzņēmumu vai organizācijas vajadzībām. Mēs aicinām ikvienu uzņēmumu un organizāciju kļūt par daļu no VIPS, iesaistoties ar izaicinājumiem, idejām vai atbalstu. Un, kā saka paši dalībnieki, kopīgiem spēkiem ar visu ir iespējams tikt galā. Uz tikšanos jau rudenī, kad sāksies projekta VIPS 2. posms.